Nu tālūk, te ir mans video turpinājums par manām Valmiera muižas batāšu pastilām. Lūk, šāda te bļoda sanāca ar konfektēm, ko varēs vai Ziemassvētku paciņās likt, vai vispār konfekšu vietā ēst, kur ir tikai batātes, āboli, kanēlis, ingvērs, apelsīna miziņa, apelsīna sula. Nu tā lūk, bet nu darbs ir ieguldīts liels. Nu, bet pašgatavotas konfektes vienmēr ir veselīgākas un gardākas. Vai jums garšo batātes? Uz tikšanos nākošajā video. Paldies, ka skatījāties!